Tā, video taisam, tā. Tie divi ir ekupatori. Viens maziņāks, viens bišķi lielāks. Lielākais šeit telpa lielajā. Eku izu vakar caurumu. Izjūp caurumu. 58 cm garumā. Tas viss ar sinē 58. Ar ūdeni no ārpus. Šis jāstoties tavs. Citu, jā. Jūs saprast. Un viņš dalās. Tie divi ventilatoriņi, te visi ietiešu, un viņš te trubai tiešā. Kurus esmu jau izņēmis, iešu, es tur to jau lieku iekšā, es to lieku pie pirts. Es tā. Ja ka tā. Ja tā man ir pat plasas tāds plāno. Es viņu apkārt, kārta tā. Viņa mutina vienu, un bišķi apakšā dibinā divas kārtas. Un tas iztīrīja caurumu. Tāds caurums, jā. Tie caurums tāds. Te vadi iesīkšā būs, nu, jānotīr. Un te kontrol. Tā. Es vienu roku mīnāšu ielikt. Tā. Tā es vienu roku vajag iekšā. Ļoti blīvi. Nu tā. Tā. Viņš šitā būs tādā veidā. Vai jādzīt augšā tur, kur tie caurmiņi. Viņš tur tā. Un tā. Viņš pīsā bišķi to pusi. Te būs bišķi to pusi. Tā. Ir skaidrs, jā. Nu atpus aizstās. Es gan blīvi, es pat es gan blīvi. Es man kas tikai silko nest pielīvi. Es domāju, tā bija šitā. Šitā. Es domāju, šitā. Tiek ūdens līsts, lai te... Nelīst, tikāds ūdens iekšana nelīst. No augšu, domāju. Un tie ar silikonu, es esmu cietais, es esmu. Te tā. Pavaltrītīt maliņu, tā. Bišķi dziļāk. Es domāju, silikonu, es esmu cieti, miers. Es tagad izpēdīšu ķīliešu iekšā, iesvidīšu. Lai nestaigā. Kamēr es te pusi taisu. Lieku. Un. Ir tāda klucīša tāda. Tāda klucīša tāda. Gēdī. Izgriezās. Normāli. Tāda viss tāda ir klucīša. Augstums liels ir. Jā. Tā jau normāli. Bet nu te pusē tur bija. Var teikt. Labi, ka tur bija arī kaut kāda grīdiņa. Nu tāda arī kaut kas bija apušā. Arī varēja izdarīt to pašu. Ot tā. Karoks plīvo, tad viss notiekās. Jo. Tik man caurums tur ir. Caurums. Es gribu redzēt tagad tā. Nolikšu varēs redzēt. Varēs redzēt. Mēram tā varēs redzēt. Tā. Tā, truba. Truba es uliku divas putoklostas. 3 milimetīgos šitos. Uz pie sienas liek klāt. Vienu kārt, otru kārt. Šuvīt vienkārši sataisīt. Taisni šuvīt uztaisīt. Tev liek šuvīt. Saskačoju. Plāno skoču pārlikt. Mums tie pispīt, lai kārtīt. Šitā daļa būs ārā. Šitā daļa būs ārā. Daļa arī būs ārā. Te būs 58 cm. Tas ir līdz tienai. Man iekšķis, jā. Ikšķi, un tas pārējais kaut kāds, būs vairāk kaut kāds 20 cm. Un, ja ir kāds kaut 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 tur, vairāk kaut kāds, nu, to ir tāds dzeloži, kas ir tās ventilācijas, tas stiprinājumi to, kas nāk tāds. Stiprinājumi, papildu stiprinājumi uzliks visu. Jo, principā, cenāk, ka 10 cm ir nost, jo, bet, nu, jā, viņa nav 10 cm, lai, nē, bet, domāju, nav kaut tur muļķoties. Kur te būs vispusē? Ka viss pēc augšā caurumu, šeit pēc tevi liekas tā vertikāli, kur tu esi šitā, nu,
tāda veidā, tā horizonta tā, tā, tā taisna, tā pirms tā kā ūdens līst, tā viņš normāli nolīst. Baigi daudz kārtas, vienkārši tā ir folijas. Šis plānais, šis pirti lietoja pirti. Galā tie ir armētais, tie ir audums kaut kāds apušā. Nu, diezīgi diezīgi daudz folija notiek. Folijas, es domāju, ka būs normāli. Es tur, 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 tur nav augstais gaisa, tur maisās te, un, un tā, tur mēģinu piekšā, es tur mēģināšu, es tik tie metāli bišķīt, izbišķēju, ticīt visu to grūžu, un, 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 tagad mēģināšu par piekšā, augšu te, tas ir tas vēl tunels, tā, tā, kustās var tā, ļoti minimāli. Tā. Tā, es taisīšu taisni. Var redzēties, te arī viss šlīp, bet es vēl taisni. Nu, tas viss, es vācu un ilgšu taisni tā. Un tā. Tas mūkāk iztīsies. Un tā. Šitā fišu ieliku. Un tā. Tas ir taisnība tīs. Nepūš augstais gaiss. Tagad es sistēju nemušu. Aiziešu iekšā. Tā. Ok. Un viss. Un tur varas nekas nepūtīs. Un viss. Tas ir tikai... Tikai... Es domāju, ka labi. Es domāju, ka labi. Varētu būt labi. Tā. Kas man tur viss apkārt ir. Tā, iztās tā. Tā. Pasākums, jā, tas būs augšā, tas caurumiņš, bet ir tu skrāmīts, mēs varam pamērīt. Ai, viņš traucēs, viņš, tā, viņš tur traucēs, nevis likt. Un varētu vajadzēt pamēģināt ielikt iekšā. Tā, stop, stop, un es mēģināšu ielikt. Tā ir vadiem. Bet to būs tos vārdus jāieliek iekšā, kamēr ieliks to viss iekšā. Tikai tad tos vārdus jāieliek iekšā un tad iesveidu un tad jāpiet līdz galām. Un tad jāuzliek tas rāmiņas. Nu, te būs iepišpēc, lai augšā viss. Tur vienkārši vārdi bija paši augšā. Normāli viss paši augšā. Diemetrā cik tā truba ir. Tas viss pasākums ir. Tā truba ir. Ziet, ir 20 centimetri. 20... tas ir, viņš kā zina, 27. Viņa kaut kā 22 puses griezi to caura. 22 puses. Tas nozīmē, ka tagad tur viss siltuma izlaci kā centimetrs katrā pusē. Un bišķi vairāk pa centimetru. Domāju, ka tas pietiekam. Tā, es esmu uzlīdzis uz jumtu. Tur tas ir to riepa patras tur ir. Ko baltais redzēt? Ko redz? Baltais var pa vidu redzēt. Tā, reptas jāvēl kaukšā, man jāvēl sturīt. Sturīt jāvēl. Tā viss jūra var redzēt. Sāle spīd. Jūra var redzēt. Visi jūra redzēt, var redzēt. Tur redzēt, bet jūra redzēt. Tur jūra, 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 un tur spīdu jūra. Baltijas jūra. Un te pusē ezers. Un ezera var redzēt. Vismaz te, te var caur redzēt ezeru. Tieši ezeru redzēt, jā. Labi, ka tur video tā ir, nu tā, te ir plaukts uz vestuvā, ārā, vienāk būtu šaurā, bet nu vismaz te normāli te jumtiņš te viss ir, jo tās var kaut ko pēc tam uzliks izsot šeit, to stiprinājumu, te ir griesti, tur pārējais viss ir betons tur uzlikts uz, tāds apmetums esat. Visi izskatās plaisas, 40 gadu māja, vertikālās plaisas, horizontālās plaisas. Tā ir, tas ir, kur panels sākās. Tas ir, kur panels sākās. Plaisas ir visā, visā platumā, jā. Bet tur caurumā es esmu ciet. Es īpaši tam neesmu bijis. Un tā. Tikai ir dubļu no vakardienas, urpšanas.
Reku, man ir silikons un tas bišķi uzmicināšu virsū un ar apīkstu, lai nolaistu. Vai kā piepildīšu pilns, lai nevar, aizpildīšu te. Te kādi 2 cm ir šuvīti un tā būs nama. Viņš tā bišķi, oj, to pusi. Apakļu paspildīs. Ok. Pat tā. Labi, man tur ir vanses tā pretī pa logiem. Un te logi. Logi. Un tāds tā bišķi. Karoks, tur redzam. Ir redzams karoks? Aizie, karoks redzams arī. Ir jau silikona. Būs labi. Nē, nu varbūt pēc tam kādu biltiņu saisīs te, kaut ko uztaisīs. Un tādā ziņā, vai kaut ko uztaisīs virsū. Nē, nāk, kad 10 cm būtu mazāk rāt, nu griez 10 cm, tas ir pusta šitā, nu vienāk. Nu, īstenībā te kaut kādu biltiņu ielikt, jo te varbūt kaut kāds kājas putnes sēdīsies ar nākiem vienkārši, viņš varētu to saplēst, tad jāuzliek kaut kāds biltiņš. Pret putniem vienkārši, ja putni, nu, tur kā mazajā putiņa sēdīsies vai kaut kas tur nedzīgs. Līdz tur neviens netaisīs, bet, nu, kad putiņa tur sēdīsies, atnadziņiem viņas tos, to foliju, tomēr, nu, tas folijas nadziņiem nebūs piemērots. Tā, 30. Maijs, 2026. Gads, es te taisu rekupatoru. Viņš kaut kādu neiet. Rekupators šitāds, 3D printeris printēts viss, vēl, nu, trūba iekšē, kur trūba tur ir madiņa, es te visu pilodēju, tur 20, zemēms nekāds nav, tas ir uz pulti, ir pults, šādi ir, jā, arī nestad dabūju tur maliņas taisīt viņu pa lielu, nu, tur varbūt otrā par pa. Un bija te nolūzis, ka švadiņš atnāca vaļā, es pakustinu un strādāt, kad pilodēju, salīdzi pilodēju ar termolīmu, kas savilcējas un vienu uzlika otru, trešo uzlika savilcēju, lai nekustās vādi, jā. Un es tagad ar balto izolēnu notīšu. Viņš likā izslēgšu, pasišos vispār vai strādā. Un tad mēģināšu nutīt, tā. Beidzot strādā. Es divi, nē, man viņš divas gadus stāvē. Beidzot strādā, ventilators strādā. Viņš zemā, zlēdāk. Lēnāk. Man lēnāk strādā. Strādā. Un tā viņš klaudos. Nu, bērni, es tāpēc nezinu, es tieši negribētu, es gribēju viņu kaut kur tur. Nav viņš nekāds. Rekupators jātais kaut kur ārpusē, uz jumta, ventilācijas sistēma, tu rekupatoru atsevišķi. Es domāju, ka, nu, skaļš. Man mājās ventilātori ir daudzreiz klusāk, man ir pat klusē ventilātori kaut kur te. Un tā. Vibrē viss. Sirot. Sūtīgs ventilators. Nu, nezinu. Ja tu pēc ieliek ļoti kvalitīvs ventilators, būtās, nu, tur labs tāds mara. Es mēģinu notīšu viņu, bet man nepatīk. Nu, tā tik trokšņēni, var teikt. Bet zato, ja tas ir pats slētākais, nu, kādā ofisā viņš tā kā būtu ideāli, bet dzīvklīgi, kur tik gulēs, nu, pa nakti viņš toši nevar strādāt. Pa nakti atvērst lūdzu, jā. Es tur nejūtu, ka būtu gaisa nāk iekšā. Nē, nesaprāt.
Silts gaiss nāk iekšā. Viņš tur vēl iekšā. Nezinu. Patērē. Neko daudz nevajadzētu viņam patērēt. Te ir silts gaiss. Vitīgs silts gaiss. Varētu būt tās, ja tur tā siena ir ļoti silts. Nezinu. Labi strādā. Tā. Tā. Noskačoju visu, lai tie vadiņi visi nav redzami. Un tā. Ar parasto lētāko. Izlācīs lenti, bet es nezinu, te, viņš sils, tā izlācīs lenti, smirdīs, tad būs ēņem nost. Nezinu, viņš tur, viss tā, te ir rakstīts, viņš 450 vatu, tur sildītājs vēl, nu, ja tur vēl uzglēt, ka viņš, kad nu, viņš to gaisa, kad nāk fišā, viņš bišķi silda. Nu, 450 vatu, tas ir daudz īstenībā. Un tā. Un šitos vārds varētu, nu, tā, viņi, nu, labi, tur tos nenoskačošu. Labi, ir tā. Mēs tagad tā liksim iekšā. Un tu zemēm vadu, jānoņem nost. Kad tur līk vienkārši vienu knipi. Jo te nekāds zemēm vads nav. Te nav nekas zemēm, tas ir kāds. Un tad viņu vienkārši vajag noknipt. Redziet tā video, redziet tā. Es jau gaisa pīliku. Nu, tā tagad viss izstāst normāli. Tā tur baigai vādu mučko izstījās, nesam izstījās. Tā tagad tu kaut kāds šāds šķirbiņu būs jāatstā, šitādu šķirbiņu, kuriem te velkās gaiss iekšā. Nu, tas gaiss, kas ārā, nu, kas velkās telpas ārā, nu, domājam tāds šķirbiņu. Un te šis ārā puša. Un tā kaut ko jāatstā. Šis pušās ārā, varbūt bišķi vairāk. Varbūt bišķi vairāk. Bišķi tagad. Siena ienotīja tikai pateņ jāpaņem. Un viss, vismā viss, kā attālam izstās. Šitā izstās no attāluma. Tikai man lodomurs, ko es lodēju vispār tepīt. Un tādā ziņā. Un ārā silts skaists laiks. Tā, siens tīra ar stonišu. Ko krāsu tās siens, nu tie ir viss skaisti. Viņš pižos. Un viss būs ok. Pleķi nekādu vairs nav. Super. Tā, kurš 31. maijs vai 31. maijs? 31. maijs, 2023. gads. Liepāji. Šis rekupators, nu viņš ir 2 vai 3 gads, man te stāv. Te salū, un es zinu, tā ir viena daļa. Šitā otra daļa vadiņu visu atvienot. Man te viņš nestādājas, gribēja vēl vadiņus, pēc tam lodiešu izlaut. Viņam saka, te saplīs šito satāju termolīmu. Bet iedomājies, ka termolīmu, ka var redzēt, varbūt tas, nezinu, tur. Bļi, nu, kas ir asno, tiet, es flomas starp to pārgāju, tiet, viņš pa šūvēm aizgāja flomīts, iedomājies, viņš neturās. Tāpēc es papildu stiprinājumu gribu, nu, te, es foliju, te, vienkārši, es tā skočoju, es viņu noskočošu visu apkārt, te, es pēc tam ladīšu te, apkārt, un ielādīšu te iekšā, un te viss, nu, viss noskočošu ar to foliju, nu, tādā veidā, pa gabaliņiem griezīšu, pa tādiem gabaliņiem, nu, nu, pa tādiem gabaliņiem, tā, pa tādiem gabaliņiem, tā, pa gabaliņiem, tā, iekšā, nu, tā, vien pie otru likšu klāt, te bišķi pārlaidīšu pār, te ielaidīšu iekšā. Noskačošu pilnīgi viss, noskačošu viekārt, jo man šitas aizdomas, ka šitas bļin nepārtūks, jo te ir visāds, te jau iesprādes, un te ir līmēts, pats iekšpusē līmēts ir, jā, nu, te jau ir, te ir kolhoz jau bijis, jo kurā gadījumā mēģinās kolhoz turpināt. To kolhozu turpināt. Redzēs, kā tagad būs pusnes 12. Es atceros, es domāju, ka man jābrauc pakaļ, atceru, domāju, to foliju atceru. Es pirtu, ka taisīju un paliku pāri. Es vien jau, nu, liels rūles bija, nu, bišķi palicis, jā.
Tā kā es domāju, būs jābrauc pirkt folijas, jā, jo pārējāk tikai papīri nekā tikai foliju var līmēt. Te viss smuki ilīmē, jo viņš testa līm, pārlaid tiešpusē, nu to līmē šito. Bizonu fix, jā. Gaismā bišķo, bizonu fix šito. Nu, galvenais, ka viņš pie superlīmes, visādām figņām, visādām gumijām līp klāt, jā. Vienkārši patīkam, vienkārši viņš strādā. Un šito, kas ir tas armējošais, man ir kur no birsts, cikārši, nu tāds mazgāršas birsts, nugriezis savus, vienkārši ar līmu piesmērēju, un viņ, tā kā viņš tā kā armējošais strādā. Un demfers, iekļaukas lūst, vienkārši viņš arī, ja lūst, atkal viņš spēja tur noturēt. Un tā. Tāda fiška. Nu, darbs tagad ir. Es domāju, ka līdz vakaram es te visu nolīmēšu. Viss vadiņas vienkārši es te kārtīgi jāizsmēr. Es nezinu, kā tas man kāds ielikšu termo, nu tajā trubiņā ielikšu šo un savienošu. Bet man kāds te ir barošana, kas nāk no maziņš trafiņš. Tas maziņš trafiņš 5 volti. Maziņš trafiņš. Nu, 1 ampēr, 5 volti, 0,6 ampērs, tas man ir štafiņš. Un man kāds barošana vienkārši tikāds kontaktiņi, baigi sūdīgi turās, es šitos kontaktiņus pilos salūdēšu. Es man neturu, vienkārši neturās, raustās vienkārši, pakustīt, aprātīšu, iedegās, tad izdegās, nu, principā kontakts nav. Te visi kontakti jāsalūdē, te barošanai, tā ir barošana 220, te man, un vēl ties, un kā tas galiņš te tā. Te ir tāds izprinta, paši uztaisīju šito ventilātoru, pat arī 3D printeri izprintējuši. Cerams, viņš ir iecentrēts, viņš nevibrēs šausmīgi. Un te ir sildītājs 170 vati. Nu, es domāju, ka tur ir 150 vati, jo kopējais patējuši 170 vati. Tur ir sildītājs tāds baņķūra, tā kā tāds, kurā sildi elements kaut kāds nāk virsū. Un te ventilātoriņš tāds. Ventilatoši tāds, tos nozdur. Un šis šķība stāvē. Un es vienkārši, nu tā, ir tik šķība. Tā, nu tā, lai jūs saprast, nu tā šķība iesprūv. Nu, tik traka, ne, bet, nu, principā, pa centimetri, pa soci centimetri. Es ielieku, un man, brīdī, un es vienkārši gribēju, nu tā, nu, pataisinot, jā, un viņš, ir liels lauzīts viņam, bet. Un te jūs uztaisīšu vēl, te tāds aduru uztaisīšu, te tāds, nu, jāuztais tāds adurīs, nu, citā. Polistura, bet tā penoplasta zeltinākas. Cietais ir zeltinākas. Izgriezīšu tāds tristurišs un pīlīmēšu tas tristurišs. Te trīs gabals, domāju, trīs gabals, četras gabals, ne, trīs gabals pietiks. Viens, domāju, ka viena apakšā, te vai tieši apakšā pie vada, kur nāk, kad dzeku vads, te būs tieši kur apakšā, viens un divi augšā. Vai otrādi. Neredzēs. Un tā darbs, pagāju, cik es 5 minūtes kakāju. Un tā kā, un šitā tas plāns man no šīs dienas. Nu, visu attaisīt un palaist beidzot, jā, beidzot. Tā es visu arī izelēntu, notīšu balto, visu šitās vārdas. Šitā termo plēvi, nifigā, un neko netur. Nezinu, tā. Tā doma, jā. Es domāju, ka būs baigi labi. Vienkārši te ir visu stiprinājumu, te ir šito foliju. Es domāju, ka es uztaisīšu ļoti labi. Uztaisīšu labi, bet pēc kādas stundas, pēc kā tik laiks ir. Pēc ies laiks. Laiks jau 12.50. Tad, kad pabeigšu, pateikšu, cik pūkstens, tad zinās, cik daudz laika. Tad figņi prasīja. Video tā filmēs. Tā, 10 minūtes pār diviem. Es visu nolīmē, visu iešpus, visu iekšu, viss ir. Viss iekšā, visu iešpus. Bet šeit viss apakšā, maliņa dzīt. Te viss maliņa. Te viss iekšā. Viss te viss maliņas, viss te viss. Divreiz pamērī, grubā ieknap, knapi tiekšā. Šai pusē vadiņu noslēp. Vienkārši parasti izvēl, vienkārši apkārt aptiņu un piespied, nu, te vēl divas reizes uliek.
Tas ir, lai šārā būs, lai nezinu, vienkārši, kontakts tur vienkārši būs putekļēns, tur apsūpēs un labāk viņš noslēps, viņš tā kā kārbā. Tur, tas vien tikai 10 vat, bet ir nāk. Tā kontakti viņš iekšā. Tā, pēc tam visi mēs šitos vienosim klāt. Te jāuzliek tas vat galiņš. Nu tā, un tagad kafiju jāuztaisa, kafiju gribētu taisīt. Tā. Ah, būs kafija. Tā, ko mēs Pauliņa klasika dzeram. Vat tāds. Šitas ir bišķi mazāks, man te jāuztais mērs. Un es taisīšu tā, nu tā, ko viņš šitā būs taisa. Šitādā veidā man tur ir ieeja viss. Es šeit te ielikšu tā prātīgi. Un es varbūt citos sormus lēdīšu. Ne, varbūt tur pat. Nē, te es pašu sormus netrāpīšu. Kaut kur. Tev sēdzīt, viņš tā. Kaut kur jātais. Es palikšu, varbūt te šeit maliņā, šeit pusē. Un tad būtas viņš tais. Te bišķi jau, līmenis jau stājas. Te viņš bišķi bizāks ir. Kartā viņš apliek abās par tepi, iepliek, te iepliek. Jānumēru, viss jānostiprina. Viņš te ir reiciņš, vienos cipis, nu viss jāuztājas ļoti precīzi, un tagad jāgroza, un jāpieskrova. Rūvīts ir, un trīs ir maziņās. Minijas rūvīts. Un tā. Šitā es izdarpšu. Redzēs, ka maz varbūt izdarpsim, un tā. Tā, viņš neko nelīmēšu, un te vēl to atdur. Jāuztājas atdur. Es te te nomērīšu. Kad te nomērīšu un te tu sasīsi te tādu atduru te kaut kur te vai nepastāstīgi tā, varbūt šeit jāuztais atduru varbūt šeit bija dziļāk te jāuztais atdurīt te tad es tā paši būtu plasu paņems aizsup man termolīmpi līmiešu jā, paņems termolīmpi līmiešu Termolīmu pilīmēšu smuku sasīs. Te tādu. Sasīs tādu, nu šitā. Nogriezīšu smuku līti. Tā termolīmu piliks. Un tā, redzīgi, kokiem precīzi te. Es būtu četras sasīšu. Pukmīs te divas augšā. Un divas malā, lai tur tā. Un viss. Jāapzirās kafiju. Es gribēju. Puspīti sev ir. Es gribēju tā ātri viss salikt, vispār te kontaktiņi nekust, tik švāk turās, vienkārši, un te, kas viens man atlūz, redziet, es pavilku, gribēju pakasadāt, nolikt, atdāt svaļā, es pārbaudu, es visu vadiņus pārbaudu, pavāku, vai nenāk, vai te, vai visi, vai turās, jā, te, ka te jau kaut kas jau stiķēts klāt, vismaz tu pēc krāsām viss ieslodē, Es šo pilikti var piespiegt lāt. Es skatījos, šis man kustās, jā. Līmeņi beigās, viņš man kustās, un es pēc kaut ko te līmeņoju. Nevajadzīgi, jā. Tā, labi nekas. Tagad domāju, tagad vajadzēja pieķerties puspīcevi, ka varbūt pieķerties un salūdēt visu šito pasauku. Aiziešu pēc lūdāmo tuļu paņemšu un mēģināšu salūdēt. 1. jūnijas, jau pusdienas laiks. 12, kas jau ir. Es kāds 2 stundas te ņemos. Šitie es uzliku šitos, kāpēc ir baltos, redzēju, baltiņos saspied visu vadiņas tīrs saspied. Te, kur barošana, tur es noņem to izlacīju nost, kas ir to plaspasīju noņem nost, un ieliku šito zilo saspied, iekšā šo zilo saspied. Saspied, kontakts ir. Tā man viņa vienkārši krīt nost, vienkārši kaut kāds kustīt, un te raustās kontakti nav. Kurš kontakts nav, es nezinu. Te es uliku, tā ir varošana, 220 nāk iekšā klāt. Un šis uz pulti. Pēc tam mēs viņus visi, es atzīšu pārbaudīt, vai viss strādā. Vajadzēju šito vēl numainīt, bet te baigi vadiņi, tad būs jāpagribas vats. Nezinu, nekripas. Lai paliek, vismaz tas tur netraucē. Tas kontakts te ir.
tas konteksts, ja kaut kas te raustīs, es te izstāstu, ka šis konteksts paprasts te nekādu vadiņu nav nolūzījis, tas labi vadiņu. Šitam man te bija nolūz viens vadiņš, nolūz, un gribēja lodēt gribēja, nelodējās, jo šitie magas alumīnija vadi, šitie alumīnija vadiņi, šitie ir lodējami, bet šitie, kas te nāk, te, un tad es visu sāku, visu, kas te nāk ārā, tīklu, kas ir alumīnija vadi, un viņi vispār nelodējās, es ar to esmu igrāpies, kad, un tad es saspiedu visu, es domāju, ka jāiet ielikt, ārā skaists laiks, es tev visu jau te varu teikt, es tā, te lodēju, nu viņa, kad ir folija, loda, labi ir, šitas smagās ir labāk, te var pārbūtīt kontakts, cik kaut kas, nu, pūs reiz redzēs vadiņš, pūs vaļā, un vieglāk būs, un pēc tam, kad visi strādās, visi notīšu ar balto izolēnu, notīšu balto, te visu notīšu, visu vārdu, nu, te visu salikšu, te ir 22, šitie 220 nāk, tas uz sildītēju nāk, tie vadiņi, tas 150 vārdu sildītājs, vadiņi, blin, es nezinu, 0,2 milimetri, tas ir 0,2 kvadrātmilimetri, no 2, varbūt 0,25, cik tas ir 0,25, tas ir 1 kvadrātmetrs 5 ampērs, nu 1 ampēri kā var, jā, ikā teoretiski var izturēt 50 vārdu, nesadegs, ikā teoretiski var izturēt, jā, bet es tik švaks vadiņas neliktu vienkārši, bet nu labi ielikt cīr. Es tikai uzlaboju, lai es pastrādā. Un viņš divus gadus marinējās. Viņš, nu, stāv kastē. Un tagad tikai lieku. Garantīvi, kas ir beigusies tā. Un tā mēs ir. Jāuztais kafiju un jāiet likt. Tā, ekupatora ieslēdus. Ekupators. Ja viņš man vēl nav iebāsts. Ja viņš ir un strādā. Un tā. Šitās vadīs viss būs jānoskaču, te viss jānoteši, tas arī viss jānoskaču, jo tie mitas gaisti būs basēns, būs mitas gaisti, vai viss, lai nekāds, ne vārdi, nekas tur nenotiek, viss noskaču ir biezā kārtā viss, vajadzētu jau kaut kur teriku, nu labi, ir pupmīsti, ideāli jau neuzsatīs, lai tur ir bišķi, tas uz leju iet, ja kaut kāds ūdens būs, viņš tik nāks, atiecēs ārā, ok, labi ir. Kondensāts, ok. Un šitāda fiška, es domāju, ka es pirmīt, es ieslēdzu piespiedu, man nesadēju, es jau man ir balts svīdri jās, jau, kad viss ties jājauc ārā, un jāstās, kas kurš kontakts nebēc strādā. Tas vienkārši. Tā aiziesim ārā, pēc es tur neredzu. Tā. Nekur neredz. Ventilators griežās? Labi ir. Tad šitas labi ir. Pukmīs. Iztiks. Un cerēsim, kas strādā. Tā, nu minūtes pāris jau strādā. Es domāju, ka viņus liekšas nost. Es te visu šitie arī izlienu aptīšu tam visu balto, te visu aptīšu vadiņu balstu izlienu, visu notīšu to kontaktus. Un te notīšu, pēc tam uztīšu vēl abūt sarkanu uztīšu visu socišķi. Lai atšķirās. Nu, abūt šitā arī te visu notīšu balto un te tieši tam tikai sarkanu uztīšu visu. Jā, tā var izdarīt arī. Nu, tā, lai vismaz atšķirās viņa, kas jātiet nost, vienkārši, lai atvienot nost, vienkārši. Lai tur, nu tā, uzēsīšu tādu lipiņu tādu, uzēsīšu, lai var, kā tur ņems nost, nu kaut ko, tie būs jātīra, viņš kaut kādu putikļu jāpūš ārā, jāapkalpo, un redzēs.
Man vispār prieks, ka tas vēl, es nu vajadzētu vēl to sildītāju ieslēgt. Sildītājs bija, nu, neatrobās. A, sildītājs ieslēgās. Jā, sildāks gaiss ir, jā. Atsildīties, šis sildītājs ir ieslēdzēts. Ok, labi. Sildītājs mēs izslēdzam. Sildītājs izslēdzam. Tā. Sildītājs izslēdzās. Sildītājs. Tas ir 50 vatiņš gaiss, tā. Tagad, ot, mazāk to jaudu. Viss mazāk viss. Nu, jā, klusāks vēl. Tas ir mums vairāk, lielākais. Tā. Plus 1, 2, 3. O. Bet tikai vienkār vajadzētu būt ceļa dievodītie mainīties. Bet, nu, labi ir tic, kad nevajag. Tā, tā, tas ir 3 minūtes, 4 minūtes. Ok. Montēju nost un apskačoju. Nu, tam prādīšu, kā iztās. Pulkstens jau ir divi. Es visu noskačoju. Te visu noskačoju. Tādam bija jābūt. Tādam bija jābūt. Tas ir Ukrainā. Nu, kad, nu, pīk tad, kad karšķar bija. Klimta iekšā. Te ir pat tu datums, varbūt tas ir. Nav pat datums vēl. Bet, nu, vispār, šitas viss bija, šis ir ar 3D printeri izpintēts, ļoti plānā kārtiņā. Man tur salīmēts te viss iekšā. Es arī to trafiku arī aplīmēju. Arī. Nu, gadījumā, lai tur nekādu mitrums neiet garām, netek, un te pīlīmē viss iekšā, te viss tas vadiņš pīlīmē, lai nekur te augšā te arī te visu foliju uzlīmēt. Un šeit arī te uzlīmēt. Tas ir vēl pavirs papildus vienkārši. Te arī nulīm parasto šito līmēt. Bet pirmīt līmēt es te tā esēju, bet te zilē, nu tās, un te tāds zilums visādi. Vienkārši ne smērējās. Tā, es ņēmu šitos līdzo un šķēri un ej likt. Ej likt.